Mūsu skatītāji, protams, vēlas uzdot jums vairākus jautājumus, un tādēļ paskatīsimies video, kādus tad jautājumus viņi jums ir sagatavojuši. Vai vispār Latvijai ir vajadzīga latviešu tauta? Protams, neapšaubāmi es absolūti ticu Latvijas nākotnes, es no sirds ticu. Un tam, ka latviešu tauta būs, mēs esam 2 miljoni šajā pasaulē neesam pazuduši. Mēs neesam pazuduši gadsimtiem. Un vietā, kur ir krustceles, jāsaka, kur dažādas tautas šeit ir gājušas pāri citas. Mēs esam, un mēs būsim. Kas jums personiski ir Latvija pašai priekš sevis savā sirdī? Nu, tas ir kaut kas, jūs tagad pateicis, domāju, tas ir kaut kas tūs. Tā ir vieta, kur es dzīvoju, kur mani bērni dzīvo. Un mani mazbērni dzīvās, es ticu. Tā ir vieta, kur atgriezties. Tā ir vieta, kur mums visiem atgriezties.